Tas kungs ar jums. Lasījums no mūsu kunga Jēzus Kristus evaņģēlija, ko uzrakstījis svētais Lūka pirmajā nodaļā. Un Marija sacīja, mana dvēsele augstu teic kungu, un mans gars gavilē par Dievu, manu pestītāju, jo viņš ir uzvūkojis savas kalpones zemību. Redzi, no šā laika visas paudzes mani teiks svētīgu, jo varenais lielas lietas man ir darījis, un svēts ir viņa vārds. Viņa žēlsirdība paliek uz paudžu paudzēm pie tiem, kas viņa bīstas. Varenus darbus viņš darījis ar savu labo roku un izklīdinājis sirdsprātā lepnos. Viņš nogāzis varenos no troņiem un paaugstinājis pazemīgos. Izsaukušos viņš piepildījis ar labumiem un bagātos viņš aizraidījis tukšā. Viņš gādājis par savu kalpu Izraēlu un pieminējis savu žēlsirdību, kā viņš solījis mūsu tēviem, Abrahamam un viņa pēcnācējiem uz mūžiem. Tā kunga evaņģēlijs. Debes Tēvs, mēs Tev pateicamies par Tavu vārdu un svētī mūs Tava vārda patiesībā, jo Tavs vārds bija ir un notiek kā mūžīga patiesība un dzīvība. Āmen. Lūdzu, sēdieties. Laikā pirms Ziemassvētkiem mēs skatāmies uz to, kā sākās Jēzus. Šie stāsti arī atrodas jaunās derības evaņģēlija sākumā. Taču evaņģēlija nav Jēzus dzīves stāsti un biogrāfijas. Tie stāsta par to, ko Jēzus dzīve nozīmē un ko tā var nozīmēt mums. Tāpēc es esmu visai skeptisks, ka evaņģēlija autori savu rakstīšanu sāk ar Jēzus piedzimšanu. Viņi sāka varbūt ar Jēzus dzīvi, ar to, kurā paši bija piedalījušies, ko paši bija pieredzējuši, ar to, kas viņus pašus bija aizgrābuši, iekustinājusi pārvērtus. Un pēc tam varbūt pašās beigās uzrakstīja par to, kā viss sākās. Jo tikai tad, kad esam bijuši pietiekami dziļi dzīvē, mēs varam daudz labāk aptvert, kā tās sākās un ko tās sākumi mums vēstī. Radīšanas, dzimšanas, sākuma stāsti rodas no pieredzes ar to, kas ir radies, dzimis un sācies. Atceramies, ka arī vecās derības sākums nav meklējams radīšanas stāstos. Tie radās pēc tam, jā, varbūt pat kā visu paskaidrojošā, izsakošā skaņdarba daļa, kā tāds mūža darba kopsavilkums, esens un būtība. Jo radīšanas stāsts, atceramies vispirms jau tas pirmais stāsts un galvenais, vēstī, kāda ir pasaule un kāds ir Dievs, un vēstī tad, kad ir kļuvis plus-mīnus skaidrs, kāda pasaule un Dievs noteikti nav. Tas pirmais radīšanas stāsts, kurā bija runa, kā Dievs visu rada no sava vārda, ka pirmsākumā ir svētība, ka cilvēks ir radīts pēc Dieva tēva un līdzības, tas stāsts, kas precizē, izlabo, papildina un uzliek pareizos uzsvarus, tam stāstam par Ādamu un Ievu tam otrajam. Arī Jēzus piedzimšanas stāsts vēstī par to, kas viņš ir un kāda kļūst un grib kļūt pasauli, kurā viņš ir kā dzīves. Klātesošu. Jēzus piedzimšanas stāsts ļoti neparasts. Priekštats, ka nozīmīgu, Dievam ļoti svarīgu cilvēku piedzimšanu notiek brīnumainā, neparastā veidā, iesaistoties Dievam pašam vai viņa sūtņiem, eņģeļiem, to vajag, tas nav nekas neparasts. To vajag, tas ir tikpat pazīstams un saprotams priekštats, kā šodien tas, ko mēs zinām par to, kā rodas bērni. Kā rodas bērni? Mums pieaugušajiem tas ir skaidrs. Kā rodas īpašs cilvēks, Dievam svarīgs cilvēks, Dieva dēls? Tā laika cilvēkiem tas bija skaidrs. Cits starpā gan vienu, gan otru ir ļoti grūti paskaidrot detalizēti. Un ja jūs vēlētos šīs abas lietas izskaidrot saviem bērniem, tad varbūt pat jums labāk veiktos ar to seno stāstu par svēto garu un piedzimšanu no jaunavas.
Gan bērniem tas būtu saprotamāks, gan arī jums vieglāk pastāstīt, vai ne? Tā varētu būt. Pieaugušie cilvēki gan, tā teikt, aizķeras aiz piedzimšanas no jaunavas un ieņemšanas no svētā gara, jautā, kā to saprast, kā to skaidrot. Tomēr, manuprāt, tas ir tieši tikpat neiespējami un kaut kādā ziņā mulsinoši, kā ja kāds lūgtu kādam tiešām paskaidrot, kā tieši rodas bērni. Detaļās. Un ko tas darīja un cits un kā tur tas viss notika, to īsti nevar izskaidrot un arī nevajag. Tā kā, ko gribu teikt, ka ticības apliecībā sacītais par Jēzus piedzimšanu nebūt nav nekas komplicētāks un mulsinošāks kā tas, ko par to, kā rodas bērni, zinām mēs, tikai citādākā valodā un veidā izteikts. Un piekritīsim, ja mēs tā laika cilvēkiem sākt skairot, kā rodas bērni, tad viņi uz mums skatītos kā uz tādiem, kam kādas krūvas izbirušas. Bet pirms ejam tālāk, mums jāsaprot vienu lietu. Iespējams nav patīkami, ka cilvēki mūsdienās nespēja kā pašsaprotam lietu pieņemt, ka Jēzus ir ieņemts no svētā gara un dzimis jaunavai un vēl citas lietas. Tas tiešām nav patīkami, ka cilvēki, kuri gadsimtiem ilgi neko nav jautājuši un pat nav iedomājušies, ka var jautāt un apšaubīt, piepieši sākt to darīt. Tas rada lielus satraukumus un jezgu. Tas liek skaidrot un arī konfrontēties ar savu nespēju paskaidrot. Un tomēr mums ir jāapzinās, ka pat vēl līdz salīdzinoši nesenai dažus simtus gadus vecajai pagātnei, tas pirms apgaismības cilvēks pašsaprotam uzskatīja, ka viss, kas ir Bībelē teikts, tieši tā arī ir noticis. Ka viss ir vēsturiski notikumi un pats galvenais nepārjautājami ticības pamati. Šobrīd daudz cilvēku vairs tā neuzskata, vai ne? Bet es gribu teikt, nevis tāpēc, ka cilvēki būtu kļuvuši neticīgāki, vai ka viņi necienītu baznīcu, kristietību un tās tradīciju. Galvenais iemesls svēpjās pavisam kur citur, tajā, par ko mēs jau sākām runāt pagājušā svētdienā. Jo, ja mēs līdz ar teoloģu Dorotei Zēli sākām apdomāt, ka pēc tās vardarbības, kas piedzīvo 20. Gadsimtā, pēc tā, ko mēs saprotam, ko cilvēki, ideoloģijas un nācijas spēj nodarīt citiem, tad Dieva priekštats kā tāda būtne, kas iejaucās šīs pasaules norisēs un kur vajag spēj darīt brīnumu lietas, šāds priekštats ir sācis beigties. Jo tad, kāpēc tad kādiem bija jāmirst gāzes kamerās un gāzi neviens eņģels nenogriez un ļaundars plūdos nenosvīcināja. Šo bērniem viegli izskaidrojamo, bet pieaugušam mūsdien cilvēkam grūti pieņemamo Dieva tēvu, protams, joprojām var dzīvot kādas grupas, konfesijas vai draudzes, taču tā problēma ir, ka šis Dieva tēls vairs nespēja daudz palīdzēt. Viņš nespēja dot cerību, viņš nespēja dziedināt, viņš nespēja bieži atbrīvot. Un kādreiz ir tā, ka kāds Dieva tēls kļūst par auku, kurš neko nespēja un neko nerada. Protams, tas ir milzīgs mīnus, ka mēs vairs nevaram tikt sveikā cauri ar vienkāršotām atbildēm, ka tas tā bija un tā ir jātic. Mēs esam spiest iedziļināties, iet dziļāk par bioloģisko, medicīnisko, nekritiski neticēt nepārbaudītiem faktiem, bet pētīt, noskaidrot, un tas jau tā notiek vairākus gadsimtus. Bet tomēr padomāsim, kāda būtu alternatīva šīm šaubām? Kāda būtu alternatīva šai kritiskai pieejai, šai kritiskai domāšanai? Es domāju, ka alternatīva būtu nevis ticīgāka pasaule, bet gan nedomājošāka, bez muguru kalvaināka pasaule. Alternatīva būtu pasaule, kurā lielais vairums lietu ir nejautājamas, neapšaubāmas, negrozāmas, nemaināmas. Un mēs varam sev jautāt, vai mēs vēlētos dzīvot pasaulē, kur mums nebūtu tiesības bilst ne pušplēsta vārdu par baronu Ielas Bruģi, vai kur mums nebūtu tiesības par kaut ko nobalsot portālā Mana balss. Vai mēs vēlētos dzīvot pasaulē, kurā prezidenta vārds būtu likums un Rīgas mēra amats mantojams radniecības ceļā. Pasaulē, kurā piedzimis vienā kārtā, tu nekad nespētu nokļūt citā kārtā.
un nevien nesatraukt, ka sievietēm no vēlēšana tiesība. Un ka nabaga un slimie ir tie, kas viņi ir, tāpēc, ka Dievs viņu sodīs par viņu grēkiem. Brīvības jautāt, apšaubīt, domāt, pārbaudīt, meklēt, uzreiz neticēt. Alternatīva būtu pasauli, no kuras mēs jau sen esam aizgājuši. Un ja mēs ilgotos pēc šādas pasaules, tad mēs īsti nesaprastu, ko mēs runājam. Jo tas nozīmē ilgoties pēc tā paša, pēc kā ejot uz apsolvīto zemi, ilgojās daži šī ceļa gājēji pēc Ēģiptes, kur tomēr bija labāk, drošāk, paredzamāk. Bet mums ir jānes sevī ilgas nevis pēc Ēģiptes vai cik tur labi bija, bet ilgas pēc apsolvītās zemes. Mums ir jānes ilgas nevis pēc pagātnes, bet pēc nākotnes. Nevelti, katoļi saka, ka baznīca ir māte. Bet vaba māte ilgojās nevis, vai tās bērns vienmēr būtu bērns un kļūtu vēl mazāks. Bet vaba māte ilgojās, lai bērns izaugtu par pieaugošu, par domājošu, par patstāvīgu, pilngadīgu cilvēku. Nevelti Marija, pati vēl gandrīz vai bērns, bija tā, kas teica šo jā nezināmai nākotnei, nepazīstamiem vēl apsolījumiem. Tāpēc mums ir jādzīvo arī ilgās nevis pēc tā, par ko viss ir skaidrs un kas jau sen zināms, bet varbūt par to ilgās pēc tā, par ko nekas vēl nav līdz galām skaidrs. Un nevis pie katra neatbildām jautājumu, neatrisinām uzdevumu un uzreiz kādā skaidrā sistēmā neieliekams parādības, mums ir nevis kā gražīgam bērnam jāsaka, nu tad iesim uzreiz atpakaļ uz Ēģipti, tur vismaz bija ko ēst, bet gan jāiet uz priekšu. Jāiet uz priekšu ticībā un uzticībā, spēkā un izturībā, lietu un vēju, vējā, ceļa grūtībās un briesmās un sitienos un pārbaudījumos, sūrā darbā, augstumā un kaivumā. Jo, kā Jēzus teica, lai neviens, kas liek roku pie ārklu, lai neskatās atpakaļ. Mums ir jāiet uz nākotni. Jo Dievs neiejaucas šajā pasaulē no ārpuses. Bet viņš dod spēku, ticību un drosmi cilvēkiem tajā iejaukties no iekšpuses. Un ieņemšana no svētā gara un piedzimšana no jaunavas Marijas ir kā reiz tas stāsts, kas to apliecina skaidrāk par skaidru. Dievs dzimst no cilvēka, no iekšpuses. Un Dievs dzimst no ļoti jauna cilvēka, no tāda cilvēka, no kura vēl nekas nav dzimis. Nevis no kāda ticībā un dzīves pieredzē bagāta cilvēka, nevis no kāda, kas gandrīz vai par svēto jau kanonizēts, nevis no kāda cīņās norūdīta, dzīvē kaut ko sasnieguša, nevis no kāda ar labiem gēniem un dišķiltīgu izcelsumu, bet gan no gandrīz vai bērna, no pusaudzes, no patsmitnieces meitenes Marijas, no cilvēka, no kura vēl nekas nav dzimis. Tā būs tā viņa, caur ko pasaulē ienāks tas, kas to pārvērtīs līdz nepazīšanai. Un ja kāds vēl te šaubās, vai cilvēks var mainīties, vai cilvēks var mainīties, vai cilvēks vispār kaut ko te var pret šīm sistēmām un varām pret šo vikteni un postu, tad vai tāds paskatās uz Mariju. Lūk, visām dzīves durvīm atvērta meitene. Ja kāds kaut ko nevar, ja kādam nasta par grūtu, ja kādam balss aizskrīt autoritāšu priekšā, lūk Marija, drosmes, atvērtības un ticības citādākai pasaulē paraugs. Lūk, liktenīgā sieviete. Un otrkārt, tas, kas no cilvēka dzimst, ir no svētā gara, ieņemts no svētā gara, no Dieva. Un lūk, ar to, es domāju, mums patiešām ir vismaz divas reālas problēmas. Pirmkārt, mums ir ļoti liels grūtības izšķirt to, kas no cilvēka dzimst, atšķirt to no tā, ko tas cilvēks pats ir mākslīgi sakruķījis un sastelvējis. Ar to mums ir reālas problēmas. Jo kaut kā ir gadījies bieži manīt, ka pret to, kas tā mākslīgi sastelvēts, mēs izturamies ar lielāku cieņu nekā pret to, kas no cilvēka dzimst. Tā vienkāršā iemesla dēļ, ka
sastelvēt un sakruķīt jau var tikai no tā, kas par rokai. Bet visu, kas par rokai, mēs labi pazīstam. Tas mums nav svešs. Un tāpēc mēs tīri automātiski uzticamies. Vai ko kāds sastelvētu, mēs tie atpazīstam, kaut ko pazīstam un balsojam par. Citādi ir ar to, kas dzimst, jo redzēt dzimst pārsvarā tas, ko nepazīstam. Dzimst vienmēr tas, kas iepriekš nav bijis. Tas vispār tā pieder pie tādas dzimšanas definīcijas, ka dzimst vienmēr tas, kas nav bijis. Nav tā, ka piedzimst bērns, mēs sakam, viņš jau bija, viņš jau rekurte staigāja, un viņš jau, mēs jau viņu zinām. Nē, pilnīgi kaut kas jauns. Bet mums ir ļoti grūti, kas ir tā otrā lieta. Tā pirmā bija, ka mums ir grūti atšķirt to, kas ir dzimis un to, kas dzimst no tā, ko mēs paši saliekam kopā. Bet tā otrā lieta ir, ka mums ir vēl lielāks problēmas ticēt, ka viss, kas ir dzimis, kas patiešām ir dzimis, nevis mākslīgi sastelvēts, viss, kas ir dzimis, ir no Dieva, ir no svētā gara. Jo visu, kas ir dzimis, tikko kā tas ir dzimis, mēs uzreiz sveram, mēram, salīdzinam, analizējam, lai tikai tas atbilst kādām mūsu kategorijām un vērtībām, sistēmām un tabuvām. Jo mēs esam ļoti aizdomīgi pret visu, kas dzimst. Un mēs arī daudz, kam nemaz neļaujam piedzimt. Daudz, ko mēs jau nožņaudzam saknē, ja jūtam, ka tas, kas dzimst, var pārāk mūs izkustināt, var pārāk mūs izšaubīt, var kaut kā mūs apšaubīt, Un tad mēs kā Hērods tūdai sūtam uz šīm Betlēmēm karēvju pulkus, vai tie kātri gavā ar visu, kas tur dzimis. Jo redziet, ja vien mēs kā Marija vienkārši uzticētos, ka tas, kas dzimst, ir no Dieva, tajā pašā mirklī pasaule spērtu milzīgu solus priekšu. Bet mēs nespējam. Mēs vienkārši nespējam noticēt, ka viss, kas dzimst, kas patiešām dzimst, ir no Dieva. Mēs nespējam noticēt, ka viss, kas dzimst, ir Dieva dota dāvana nākotnes tapšanai. Mēs salīdzinām jaundzimušā atbilstību nevis nākotnei, bet pagātnei. Un kur šāds atbilstības iztrūkst, mēs jau sākam skatīties, kā varam piegriezt skābeklu farizai un rakstu mācītāju gaumē. Bet vēl jāatcerās, ka dzimšana, vismaz daļa no jums to zina, nav tāda romantiska lieta. Tā ir tāda reāla lieta. Nevelti, cik nav dzirdēts, ka vīrieši krītot ģibonī dzemdības zālēs. Droši vien arī te kādu tādu sēž. Bet tas nekas. Kad kaut kas jauns dzimst, daudz var krist ģibonī. Pēc tam gan parasti lietas normalizējas. Vārds nepaliek vārds. Domas vai teorijas, sajūtas vai idejas. Tas kļūst par ķermeni, par reālu lietu. Tas dzimst. Vārds tapa miesa, un tieši tas, vai cik neviegli šodien izklausās tā toreizajā valoda par bioloģiju, tieši tas ir tās kristietības galvenais, galvena atslēga. Dieva iemiesošanās un cilvēka tapšana, par ķermeni tapšana. Un mēs labi zinām, ka neviena cita reliģija neuzdrošinās par Dievu runāt tik materiālistiski, tik pasaulīgi, tik ķermeniski. Jo kādreiz liekas, ka par Dievu tā runāt ir tas pats, kas stāstīt par to, kā rodas bērni. Vai aprakstīt, kā bērni dzimst. Nu, par Dievu taču jārunā kaut kā garīgāk, tā piepaceltāk. Nu, netik intīvi, netik nepiedienīgi. Un varbūt pat taisni tā, kristietība uzdrošinās par Dievu runāt savam laikam nepiedienīgā valodā. Un kad tas notiek, es pilnīgi redzu, kā tā laika teologu un morāls, Sludinātājs sastingst un aizver acis, kad dzird Jēzu tā runājam. Un daži pat krīt ģībonī. Ar Mariju, šo visai pasaulē liktenīgo sievieti, saistās vēl viena attīstība, ar ko es gribu noslēgt šodienas prediķu. Vācu teoloģe Krista Mulaka uzskata, ka Marija ir kristietības apsvēptā dieviete. Varam strīdēties par šo formulējumu, cik neparasti tas ir, bet tajā kaut kas ir. Jo mēs labi zinām, ka vienkāršā tauta, un nevis teologa vai amatpersonas, visai drīz sāk Mariju pielūgt un godināt. Jau senbaznīcā par Mariju teica, ka viņa ir Dieva dzemdētāja un Dieva māte.
Un katoļu kultūrā ir izveidojies de facto Marijas pielūkšanas kults, kas nered pat ir aizēnojis Dieva pielūkšanu. Protestanti ir mēģinājuši tajā ieviest kādu skaidrību, un vai arī uzsvēruši Marijas godu un cieņu, tomēr novieguši iespēju vērsties pie viņas ar lūkšanām, jo mūsu vienīgais vidutājs ir Jēzus, kas tā ir un to nevar noliegt. Taču viss nav tik vienkārši. Atceroties stāstu, ar ko šodien sāku, radīšanas stāstu, kad Dievs rada cilvēku, tiek uzsvērts, ka Dievs viņu rada kā vīrieti un sievieti. Un tā kā cilvēks tiek radīts pēc Dieva tēva un līdzības, var visnotaļ viegli secināt, ka arī pašā Dievā, tajā, ko Dievs nes, ir abi šie aspekti. Un Dievu nevar tā vienkārši pieskaitīt tikai vienam dzimumam, kā tas izpaužās valodā, kā mēs runājam. Dievs ir tēvs, taču bieži ne tas tēvs, kas mums ir galvā, tā bilde, kad mēs to iedomājamies, droši vien katram mazliet sava. Jo ļoti bieži Bībelē viņš ir ļoti mātišķis tēvs. Arī ebreju vārds gars ir sieviešu dzimtē. Latīņu valodā tas pārtop par vārdu nekatrā dzimtē, un līdz visbeidzot indoeiropiešu valodās piezemējās vīriešu dzimtē. Gars, viņš. Beigās arī trīsvienīm, tad ir trīs vīri. Bet ja mēs sakam, ka Dievs ir mīlestība, un trīsvienība mīlestības dievišķā deja, perihorēze, un Dievs ir attiecības un mēs, tad mēs varam jautāt, kāpēc gan šajā dejā virpuļo tikai puse cilvēces, tikai viens Dieva tēva un līdzības aspekts. Un Marija piepeši kaut kā tīri dabiski aizpilda šo vakumu. Mēs zinām, ka vismaz divas katoļu baznīcas daugums ir mēģinājuši šo Marijas lomu iecementēt. 19. Gadsimta vidū tika pieņemta dogma par Marijas bezvainīgo ieņemšanu, proti, ka Marijas ieņemšana viņas vecākiem ir bijusi brīva no iedzimtā grēka vainas, un tas bija saistīts ar domu, ka grēks pārmantojās no paudzes paudzē tieši ieņemšanas laikā. Arī Marija ir bezgrēcīga, saka šī dogma, tāpēc arī viņas dēls Jēzus ir brīvs no grēka. Šādai domai par Mariju Bībelē mēs atsauci nevaram atrast. Tomēr varam jautāt, ja kas tāds patiešām būtu iespējams, un Dievs to ir paveicis pie Marijas, tad kāpēc gan tā nevarētu būt arī ar visiem citiem cilvēkiem. Savukārt 20. Gadsimta vidū parādījās šī dogma par Marijas uzņemšanu debesīs. Šī doma gan ir visai sena no 5. Gadsimta, proti, ka Marija, vien nevar saprast dzīvi vai mirus, tiešā veidā ir nonākusi pie Dieva. Arī šai dogmai mēs nevaram atrast atsauci Bībelē, tomēr šīs abas katoļu baznīcas pārliecības ir ļoti dzīves un vienmēr bijušas milzīgas klupšanas akmens protestantiem. Kaut gan vismaz ir viens protestants, kurš par šīm abām dogmām bija ļoti iedvesmots, un tas bija Karls Gustavs Jungs, mācītāja dēls, kurš atklāja arhetipus. Un Jungs par arhetipiem sauca mūsos esošajā kolektīvajā bezapziņā piederošas cilvēcisko priekšstatu un izturēšanās pamatstruktūras. Un Jungam ar vīrišķo vien pietrūka, un viņš uzskatīja, ka šīs abas jaunās dogmas rūpējās par to, vai kristietība būtu patiešām visa cilvēka reliģija. Un Marijas debespraukšana piepilda šīs ilgas pēc vīrišķā un sīvišķā pretrunīguma pārvarēšanas, ka viņa ar miesu un dvēseli, kā šīs dogmas saka, ir uzņem debesīs. Debesīs arī ir sieviete, tā nav pavisam slikta ziņa. Vai kā, ja mēs radīšanas stāstu no paša sākuma saprast pareizi, tad nevajadzētu papildināt to visu stāst ar jaunavu un māti Mariju, jo Dievs jau no iesākuma ietver sevī gan vienu, gan otru, gan vīrišķo, gan sievišķo. Jo mēs jau redzam, ka ne tikai pasaules radīšanas stāsts runā par garu, par viņu sieviešu dzimtē, kas vidinās virs ūdeņiem, kā tāds putns, kas vidinās virs ligzdes, bet arī Jēzus dzimšanas stāstā sievietes spēlē ļoti lielu lomu. Mēs zinām, ka Jāzeps tajā stāstā uzspēl drīzāk kā tādu kontroversālu figūru, kurš grib no Marijas šķirties.
Bet Zaharija, cits starpā priesteris, vispār nenotica eņģeliem, kurš vēstīja par Jēzus brāvēnu Jāņa Kristītāja piedzimšanu, un tāpēc pārējo laiku līdz pat bērnu piedzimšanai pavada kā mēms. Un mēs redzam, ka lūk Jēzus māte Marija un Jāņa Kristītāja māte Elizabete gan tic, gan dalās pieredzē, gan izjūt to, par ko reiz kļūšie viņu neparastie bērni, kuri ir no Dieva. Jēzu piedzimst kāds Dievs, kuru mēs vēl tik maz pazīstam. Dievs ir beidzot kļuvis reāls. Ne tikai vārds vai ideja vai kā doma vai kāds koncepts. Dievs ir beidzot kļuvis reāls un pilnīgi citādāks nekā līdz šim domājām. Tāds viņš tur guļ, silītē, autiņos satīts. Cieši, jo cieši satīts. Kristus mūsos ir cieši satīts. Un mūsu uzdevums ir raisīt viņu no šiem autiņiem vaļā. Raisīt vaļā visu, kas Kristu dara mūsu dzīvēs tik nekustīgu, tik mazu, tik nespējīgu un tik bezpalīdzīgu. Jo viņam taču pieder visa vara, debesīs un virs zemes. Tikai vai mēs viņam to varu dodam? Lūk, tas ir viens labs adventa vaika jautājums. Āmen.